Re! Viss ēters ir te! Mēs šobrīd uz sarunu esam aicinājuši Rīgas mēru Mārtiņu Staķi. Labrīt! Labrīt! Sāksim, protams, ar aktuālo jautājumu par uzvaras parka pieminekļa nākotni. Zinām, ka Rīgas domas pieminekļa padome piekdien jau ir atbalstījusi tā pārdēvēšanu. Nosaukums gan vēl tikšot precizēts. Atsevišķi deputāti savukārt aicina pieminekļa padome lemt par pieminekļa demontāžu. Kā jūs šobrīd redzat šī pieminekļa nākotni? Kas darāms un kam jāpieņem kaut kāds galavārds? Rīgas doma drīkst brīvi lemt par jebkuru pieminekli Rīgas teritorijā, izņemot to, kura likuma aizsargā kāda starptautiskā līguma. Un tas, ko mēs redzam, katra atsevišķa partija, koalīzijas partija, ir par šī pieminekļa demontāžu. Arī amatpersonas atsevišķi ir izteikšās pozitīvi par, bet process uz priekšu neiet. Līdz ar to man ir priekšlikums. Es domāju, ka šeit ir jāizveido tādu kā starp institucionālu grupu, kur sastāvot no 4 saimas komisijām, izglītības, ārlietu, drošības, aizsardzības. Ministru kabineta pārstāvjiem noteikti ārlietu ministrija, tieslietu ministrija, premjerbirojas un arī Rīgas dome, kurai būtu jānāk kopā un jālēma nevis vai demontēt, bet kā to izdarīt un kā lai šis process iet uz priekšu. Ja tas aizņem gadu, 3 vai 5, tad vismaz sabiedrība to zina un sabiedrība ir saprot, ko tad mēs šajā laikā darām un kā mēs virzamies priekšu. Kādas lēmumus jāpieņem domei, kādas saimē, kādas ministrijai. Ja tas, piemēram, tiek izlēmts, ka tam jānotiek dienā, kad krīt Putina asiņainais režīms, tad vismaz, lai mēs esam tad arī tai dienai gatavi, skaidrs, kāds ir finansējums, kurš to dara un tā tālāk. Sarunas jau par šādu procesu ir bijuši, un es domāju, to vajadzētu uzņemties, vadīt pašā augstākajā līmenī. Bet šī darba grupa, jūs sakāt, tas ir šī brīža priekšlikums no jūsu puses, vai tiešām esat jau runājis par šādu reālu izveidošanu? Mums ir bijušas, jā, arī jau kaut kāds starp sapulces par to. Mm-hmm. Domāju, ka šī ir jāiet priekšu. Šobrīd uzvaras parkā izvietot stendi ar lielformātu foto un informāciju par Krievijas sākto karu Ukrainā. 9. maijā nav atļauts neviens pasākums pieminekļa tūmā, un pasākums nedrīkstēs tur notikt. Vai doma no savas puses drošības kontekstā, drošības ziņā ir izdarījis visu maksimumu, lai nebūtu provokācijas šajā dienā? Kā jau jebkuru gadu atbildība par to ir valsts policija, kas izstrādā noteiktu plānu, un Rīgas dome līdzdarbojas valsts policijas vadībā atbilstošiem plānam. Gan pirms gada, gan pirms 2 gadiem šis plāns sev parādīja diezgan labi. Šī gada plāns ir visai līdzīgs. Neļauj šajā teritorijā novietot automašīnas, vadīt cilvēku plūsmu un tā tālāk. Tā kā, nu, sīkāk došiem par to varētu komentēt pat valsts policija. Kā jūs paredzat provokāciju iespējamību šajā datumā? Nu, tas labāk, droši vien, par mani zināms, valsts drošības dienestiem. Es domāju, ka nebūs. Jā, nu, sekosim, protams, līdz aktuālai situācijai. Vēl citi temati, viens no tiem, gan visas Latvijas, gan tostarp, protams, arī Rīgas kontekstā, ir dzīves, darbi, dzība un cenu pieaugums visdažādākajās jomās. Rīgā no jūnija par 22,4% pieaugs ūdens apgādes un kanalizācijas tarifs. Gan par šo, gan arī, teiksim, citi. Jau rudens virzienā lūkojoties arī par nākamo apkuras sezonu šajā kontekstā, cik lielas vispār ir pašvaldības pašas iespējas vēl līdztekus kaut kādam tur valsts atbalstam, no sava budžeta kaut ko atbalstīt, neatbalstīt, savus iedzīvotājus par kaut kādām kompensācijām runāt vai domāt? Jā, Rīgas ūdens palielina tarifu ik pa 4 gadiem, vēlējās jau pirms gada. Mēs toreiz lūdzām tomēr vēl nogaidīt. Nu, šoreiz energoresursu cenas ir sasnieguši tādu līmeni, ka viņiem arī jāpaugstina tarifs. Mēs esam darīt divas lietas. Pirmā lieta ir vienoties ar savām kapitāla sabiedrībām, lai ļauj cilvēkiem to nomaksāt ilgākā laika periodā, nereikt no soda procentus. Parasti tā ir ziema, tā ka mums pavasarī šis mājasdarbs ir jāizdara. Un otrs ir atbalstīt tos iedzīvotājus, kuri nevar nomaksāt ar mūsu pabalstu programmām, kuras ir taiskait arī mājokļu pabalsts. Citu mums būtībā tādu instrumentu nav, jo nodokli mēs, piemēram, vai PVN samazināt Rīgas domē nevaram. Par pabalstu programmām jārunājot, ko tas nozīmētu galvaspilsētas budžetam? Jums ir kaut kādas brīvie līdzekļi, kurus varētu tam novirzīt? Mēs to darām caur rezerves fondu. Arī šogad rezerves fonds bija rekorda augsts, 14 miljoni, lai būtu gatavi šīm situācijām. Un es domāju, nākamā gada rezerves fonds būs jābūt ne mazāks, varbūt pat lielāks. Es domāju, ka patiesībā arī maznodrošināto ģimeņu skaits varētu turpat dubultoties. Kā jūs redzat, kapitāla sabiedrības ir ieinteresēta un ir gatavas, teiksim, nu, šo nomaksu termiņu pagarināt ilgākā laika posmā? Nav ieinteresēts, protams, jo tāpēc, ka kapitāla sabiedrībām ir jāaizņemās, kādam jau par šo siltumu būs jāsmaksā vai ūdeni. Bet, nu, visiem ir šeit jānāk pretim, nav jau variantu. No šā gada 1. septembra daļai vecāki par bērnu pusdienām izglītības iestādē nāksies piemaksāt 1 līdz 2 eiro. Dienā daļai bērnu, protams, tiks saglabāts arī brīvpusdienas. No opozīcija norāda, ka pašvaldība nav izdarījusi visu iespējamo šajā jautājumā. Kā jūs teiktu, ir izdarīts maksimums? Nu, šī pat opozīcija
Burokunga personā 2019. Gadā patiesībā piedāvāja to pašu darīt. Skaidrs, ka Rīga vienalga arī šis līdzfinansējuma projekts izmaksās papildu klāt, jo, kā jau minēju, bezmaksas pusdienas tiek saglabāts visiem maznodrošinātiem. Daudz bērnu ģimenēm, kurām ir trīs bērni, var reiķināt to, ka nebūs jāmaksā pirmajā un ceturtajā klasē, lai kāds būtu valsts līdzfinansējums, mēs to nodrošināsim. Jāpiemaksā šos 50% tikai tām ģimenēm, kuras to varēs atļauties. Un, ja mēs skatāmies šo piedāvājumu pret piemēram citām pašvaldībām apkārt Rīgai, mūsu piedāvājums joprojām ir viens no labākajiem, jo ne visur arī šāds piedāvājums ir. Latvijā patiesībā tāda 100% brīvpusdienas nebija īpaši plaši izplatīts. Mm-hmm. Labi, tad, bet tur tas risinājums tā kā jau ir skaidrs vai tur kaut kāds debats vēl notiek? Nu, katrā ziņā uz 1. septembri, jūs saprotat, ka tagad pagaidu risinājumu jūs jau esat atraduši piemaksājot līdz šī mācību gada beigām, bet no septembra tā kā viss skaidrs. Nākamie soļi ir tādi, ka ir jāsludina konkurss un mēs tad zināsim, kā tad ir cena. Varbūt tā nav 2 eiro un varbūt ir eiro 80, tas nozīmē, ka jāpiemaksā pusi. Un to mēs zināsim līdz septembrim. Mm-hmm. Nu, un tad arī attiecīgi vecāki tiks informāti. Jā, vēl par infrastruktūras objektiem mūsu pilsētā, galvaspilsētā būvniecības izmaksas pieauguma dēļ apturēts Sarkana Daugavas pārvadu būvdarbu un pieejamā informācija liecina, ka darbus plānots atsākt tad, kad tiks panākta vienošanās ar pasūtītāju Rīgas domas satiksmes departamentu par līguma cenu pārskatīšanu, kad šāda vienošanās varētu būt. Nu, es esmu visai droši, ka darba atsāksies tuvākajās dienās. Es saprotu, man ir, nu, skaidrs izmaksas aug, ja, bet šādā veidā izdarīt spiedienu Rīgas domas ar publiskiem paziņojumiem, es domāju, tas nav pareizais veids. Ja būvnieks saka, ka ir sadārzinājusi 2 miljoni, nu sēžamies kopā, varam vaļā grāmatas rādiet, kas jums ir kļuvis dārgāks, lai mēs varam būt droši, ka tas ir dēļ sadārzinājuma, nevis tikai dēļ vēlmes vairāk nopelnīt. Es domāju, šādi šis jautājums jārisina un tieši tā mēs to arī risināsim. Bet kādi tiem projektiem ir iespējamība, ka kāds var apstāties? Nu, lielākā problēma šobrīd ir tā, ka vienkārši nepiesakās uz būvniecības projektiem. Tu vienkārši ver vaļā šo aploksni un aploksni ir tukši. Un tas nozīmē, ka tev jārīko ir nākamā kārta, tas atkal nozīmē dažādu veidu aizkavēšanās un tā ir pat lielākā problēma. Es domāju, ka šādā veidā no kaut kādiem projektiem pat varētu vienkārši nākties atteikties. Jā, bet kā ir ar tiltiem, konkrēti piemēram Brasas tilta remonts? Termiņš? Nu, es domāju, ka patiesības mirklis būs tuvākajās dienās, jo tāpēc, ka vidas aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijā notiks komisijas sēde, kurā vērtēs pašvaldības iesniegtos aizņēmumu projekts. Tā skaitā ir iesniegts arī Brasas projekts. Un es domāju, ka likumdevējs ļoti labi zina, cik steidzams ir šis projekts. Visi dokumenti ir iesniegti, atbilst konkursam, un es ļoti ceru uz saprātu un uz valties domāšanu, ka arī tas tiks atbalstīts, lai mēs varam virzīties uz priekšu vēl ātrāk. Mm-hmm. Vēl viena aktuāla jautājums, protams, ir par to, ka Rīgas doma saistībā ar varam apturēt to Rīgas teritorijas plānojumu lemvērsties Satversmes tiesā. Kad pieteikumu plānots iesniegt vai tas jau ir gatavs, nav gatavs? Šobrīd ir beigusies iepirkuma procedūra par juridiskiem pakalpojumiem, lai gatavotu. Paralēli gan notiek arī joprojām sarunas ar ministriju, kas notiek Viļņa Hirša vadībā, bet tas variants, ko mums piedāvā ministrija, neizskatās, ka varētu būt tāds, ka mēs varētu piekrist. Ņemot vērā šo varam ministrijas apturēto Rīgas teritorijas plānojumu un arī to, ka Rīgas doma noraidījusi ministrijas pārmetumus un negrozīja Rīgas transporta infrastruktūras aizsardzības saistošos noteikumus, kāds pat labam ir domas un ministrijas attiecības? Nu, kā minēju, šīs attiecības jārāda ir ar darbiem, un tāpēc es tieši domāju, Brasas tilta aizņēmums īsti parādīs, kādas ir mūsu attiecības, vai mēs gribam viens otram ieriet, vai mēs ejam uz priekšu valstiski un domājot. Visādi citādi, nu, tas, ka kāda noteikuma netiek apstiprināta un arī otra pusē nepiekrīt, tā ir tāda prakse, kā notiek, jo varam jau nav pašvaldība priekšnieks, mūsu priekšnieks ir mūsu vēlētājs. Un ja kādam noteikumiem nepiekrīt, tad ir bijušas situācijas, kuras mēs tad viņus labojam, ir situācijas bijušas, kurās mēs nepiekrītam un vienkārši strādājam tālāk. Un tad tuvākajās dienās šīs attiecības mēs varētu noskaidrot, jā, saistībā ar Brasas. Brasas tilts būs lakmus papīrs, jā. Trešdien, 4. maijs, Latvijas Republikas neatkarības atjaunošanas diena. Kādā programma iecerēta šajā dienā galvaspilsētā? Nu, es pievērsu uzmanību trīs lietām. Pirmā ir pilsētas noformējums. Es domāju, pilsētnieki ir ievēroši, mums patīk tās netradicionāls. Arī šogad 4. māja attēlu, un ne tikai, bet arī attēlu no Ukrainas, ko mums iedeva Ukrainas vēstniecība no saviem arhīviem, kas parāda, ka patiesībā šīs brīvības augs un šīs emocijas mums bija ļoti vienādas abām valstīm. Otrkārt, tie ir pasākumi. Trīs dažādi, gan tāds zibakciju veida, kas būs brīvības balsis, kur dažādi kori Rīgas apkaimēs nāks tādām zibakcijas veida pasākumiem pie kongresnama, koncerts idejas vārdā, kur redzēs gan online, gan arī klātienā aicinam. Un arī tautstērpu gājiens, kurā arī es pirmo reizi pats piedalīšos.
Un, protams, es aicinu visus apmeklēt ar izstādi pie uzvaras parkā. Viņa jau vakar tika uzstādīta, un es redzu, ka interesi par šo izstādi ir tikpat liela kā par sakuru dziedēšanu. Jā, ļoti jauki priekš to dzirdēt. Izklausās jauki tiešām, un arī skaisas svētki jums. Paldies jums. Paldies, ka atnācāt. Rīgas mērs Mārtiņš Staķis arī pie mums.